Čau visiem, jums ir Remix Latvija, trešā epizode. Baigi ilgi bija jāgaida, jā, varu saprotu jūs pilnībā. Un, kruču vienkārši neko nefilmēju. Gad, nu, es arī tā nebraukāju uz baigi un nefilmēju neko. Tāpēc tagad būs kāds kopsavilkums. Un, tipā, prasti, nu, parādīšu, ko es šodien darīšu garžā, un skatāmies. Tā, kā jūs redzat, rokas un plasmas ir noņemti. Kādi ir noņemti priekšējā riepa? Plasmas es noņēmu vienkārši, lai viņus tā baigi nejotu, par cik es tagad mācos sraut ratā, un viss šitais plasmas ir noņemti. Un vēl es tā kā, nu, gribēju viņus mēģināt sataisīt, lai, nu, bet, nu, tas tur vēl tā, tas būs nu, viss priekšā. Šodien, kā jūs varat redzēt, priekšējais disks ir traģisks. Kā no šitās tā arī no otras puses, jo šitā pusē dakšais sulo, tā ir vizēbis. Un es nopirku pelēku. Cerams, izstīsies normāli. Vēl es nopirku smilšpapīru. No vienas puses 60 rē, kur te ir 100. Nē, te ir 60. Bļe. Te ir 60. Te ir 100. Jā. Un mēģināšu varbūt pa daudz. Man tur vēl 240. Sākšu ar 60-nieku. Nu, sākumā viņu nomazgāšu, sākšu ar 60-nieku, visu noiešu. Ah, nu jā, noņem vēl bremžu disks. Nu, redzēs, kā iztīsies beigās. Atvilku disku, bams, skrūvējam vaļā. Disku es ņemu nos, lai būtu nedaudz vieglāk. Lai būtu nedaudz vieglāk. Nu, vispār tikt visur un disku tomēr negribas nokrāsot. Vispār perfekti būtu noņemt pašu gumiju no rīteņa, bet, nu, mēģināsim kaut ko citu. Tā, šitā arī jāņemas ārā, man liekas, jā. Tā, bams. Un disks ir nost. Daņīgs rau ir atā ar Hondu, re, kur ir Rocks, re, kur ir otrais gens, tur ir Pežiks un vēl viss kaut kāda, re, kur ir apvienais Ričuks. Evo, karoči, tu novelc bīgs strazu, ka teble, kad irsīsi, teble, ārā. Tu būs jautri, ka, ble, ar muguru pret asfaltu maugus, ble. Самый лучший контент, это когда... Сюда, отдавай! Заебись, контент! Вот это, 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 Да. Эрик, расскажи про Апру. Я про неё ничего не знаю, я только знаю, что она стоила 350, бля, вместе с ремонтом. 350 евро. Короче, хайпер с отрайс, весь заебись. Парейзи, хайпер валит. Ну, заприли я ставас! Сэшсимс кубик, КФ4 айль. Nē, bet ja nopietni stāvēs MK2 Racing, pizdā būs. Vēl kāds glušaks būs? Glušaks būs, kad nauda būs. Nē, nu nauda ir, bet man ir žēl, jo vēl tehnikās ir dzīvs, vēl joprojām. Būs C16, būs 21. Karbis un ies ratā.
Bļed, tāds dalba jops, viņš tak nomirs. Viz. Tās pravila, jau dalba. Tāņi, tāvē, burnāl. Netinās, joptoj. Čo tu nie valīt, ne? Nu, v общем, да. Man laba, kā praies. По-любому. Ja kāds nesaprata, tas ir Daniks, kurš baigi daudz dirsa, un visi viņu sauca par Krievu. Jā, strāvno, nahuj. Jau, Daniks, tolka, bļaļ. Davai, tās, bļaļ. Pastāt, tupo. Nu, jūs sapratāt. Tas ir emocijas, Artur. Kruči, rekur ir Roks, tu ir parādījuši, kā viņš ir atā. Es nokrāsoju disku, vēl jākrāso aizmugurējis. Atklāsījums noslēpumu, tas ir grunts. Nedirs, tā ir krāsa. Jā, jā. Bļēt, jebal! Nu, ručkas ratā iet. Ko tu par to teiksi, brauc vilciens? Vilciens? Nu, hujā sav. Šeit vilcieni braukā? Pasadīs, nērnā, hujā. Dai, nāk, es kori. Jā, jā! Охуела в жизни, блядь. Эу, Даник. Чё-то дымит. Это нормально. Это масло на двухсах. Да так Хонда, блядь. Если Ярик держится. Цик лабика я сурню не брошу, когда мужа, блядь. Короче, Speedfights, otrais riktīgais ratā raujamais dampis. Un reku vēl maudz Džekija ar rošku. Un... Tak, testa psihiku, neživai. Kāda sajūtas? Zaivīs? Da, tak, bļā, ja na kvadracikli, bļā. По грунтовой дороге, там, где кочки, блядь, 90 хуярил. Потому что я на первую сразу на дыбы встаю, ты подсечку упираешь. Это первая? Да. Эй, чувак, надо было, типа, чтобы он поработал да, немного. Ну, кое, есть заряд толку? А, я не дал тебе, ты кажешь. Ну, так сказал, ну, считай, что как веник, если хорошо. Ну, так офигенно. Ну, и сада здесь им Хондини. Хондини, страда, вентилейшн. Короче, прежде дыви диски, нисин. А из мугуре, блядь, нахуй, три суппорты. Vēl joprojām brauc vilciens. Un... Garš komandas. Pimpis. Kā Arturam pimpis? Artur, tu radīji speedfightu? Es rādīju speedfightu. Šito speedfightu, tas nav speedfight. Nē, tas ir Pegasus, Quincy, Donny Ratarā. Tu ko pīdzi, tu nerādīji, vo, bļaļ, kolhos nākuj production. Jauns izpūtējs, tas ir malosi, kaut kāds tur sport, Team exhaust. Karoči, ar viņu mauc 200 ratā. Mierīgi, vispār. Nu, skuter zonu, pūkstuņus, karoči, nopirku. Par diviem centiem. Dani Kadirsa. Karoči, tu tas rādīši visu kaut ko vēl vairāk, un tu vidi pugači uzistīs furnu ar apru. Nu, viņa arī atļāva. Данила, бля, стантёр. Так я съебал, что броука, нахуй. Та, Рокс, чё? Дай пофилма, пофилма. Пофилмаешь. Стой, да, стой, да, стой. На склад, скатис. ФЗ, маэстро. Nu, tagad viņam pievienosies, vot šītais čalums. Nu, bļā, viens. Tu līdz sāksies problēmas. Tu paskaidro, ko hrena man zvana no Rīgas, blēķi. Kā jūs no Rīgas pārēk uzvana? Hm?
Ļoti vienkārši, Ilhai, ir dzelzceļa, bļa, dispečers zvana, bļa. Mašīnisti par jums sūdzās. Svanzetes ir? Es uzskatu, ka nav. Tas ir privāts, Ilhai, ir teritorijas variants. Nu, nu, ACB atļāva? Tiešām? Dzelzceļa saimnieks, privāti īpaši? Es domāju, ka valsts īpaši. Viņš, bļa, saprotiet, man popi personīgi, ja? Bet ja man čakarē smadzenes, nu, es negribu jums lamāties. Es saprotu, cāri jaunas bija sūdas taisīt. Nē, nu, mēs visu sūdas netaisīt, kas placis, bļāj. Es visu saprotu. Es visu saprotu. Tas ir privāti īpaši, diemžēl. Tas piedra firmā ACB. Jā, es zinu. Cik liekas ir? Esmu to saprotu, vai cīka, nu... Puika, saprotiet, līdzi, nu... Nu, pārāk skaļi rūci, okei, nu. Nu, ne visiem patīk, vai ne? Mašīnisti uztraucās, saprotiet, bļēt, viņus ar droči ārā, vai ne? Viņiem kameras saliktas, bļēt, viņus pis ārā drošības dievas, kāpēc viņi neziņo. Nu, saprotiet, viņām ir bērni, ģimenes, viņiem maiziņas pelnīgi. Man nekādu pretensi, bez būtības. Nu, bet ja mani pis, vai ne, nu, atvaidot. Diemžēl. Rīkstam bišķi līdz desmit. Bļēt, man ir spēc zariet, ko gribi, tikai nesitīties nost, vai ne? Būs kā te dairauts pagājušies, uzpīs uz sliedēm, ja? Bļēt, ko man tagad darīt, ja? Plēš no mašīnas numurus nost. Es saku, man pohuj, dari, ko tu gribi, vai ne? Nu, jā. Nu, bet atvaino, bļēt, man pēc tam pienācās, jo, kādi, divas nedēļas paskaidrums rakstīt, drošības dienestam, bļēt. A, nāpīk man tas ir vajadzīgs. Man pat naudu nemaksā. Sorry. Skaities paši, ok. Jā, labi, paldies. Jūs saprotiet, ja atbrauks, bļēt, no Rīgas drošības dienas dzelzceļa, bļēt. Tie nav menti, bļēt. Būs pīs datūres. Būs menti, bļēt. Fokus. Labi, jā. Skaities paši, bļēt. Man nav žēl, personīgi. Jā. Rāta raušu. Рокшу, бля. Visi mauc ratā, bet mēs stāvam. Jā, Tom. Mēs nākamies. Viņš teica, ka neatļaus nevienam, tikai viznās. Gan jau kā atļaus. Tev. Jo tu viņam palīdzēji. Loģiski. Atkal ar manu ķīveri. Nu, kas tas ir? Atā. Tom, ar kuru robu tu brauci Jekabpilī? Ar sestu? Piekto. Es ar trešu. Man labi ir. Un ar to viņš.
MX Latvija, vai ne? Viss čil. Snimai žopu, blēt! Kādu dirs? Nē, nē, nē. Esi jēs žopa i motocikl, eti Эл, es tur uz vietas apdirstos, atvičāju. Atvičāju, jo viņš ar mani ratā parotu. Es pēc tiem simt sevi. Nīgi, zupu, zupu, pusti. Pak, pak. Jā, būt zarūpana. Неги, ты как снимаешь? Я вот так. У меня рука стрель трясется. Во, блин, блин. Давай, блин, трясется рука. У меня рука трясется. Давай я буду снимать. Во, блин, давай ты. Та под кадра бей. Что тебе сказали? Они сказали то, что у них не валит. Красивый мотоцикл. 300. Красивый мотоцикл, да, Никита? Да, очень. Очень, очень красивый мотоцикл. Такой объемный. Да сейчас, ну, в разогревчик-то. Артурс, Рата Равейс. Дели 3, нахуй. Не. Pietiek lāmāties. Nav kauns. Čo tu tam? Ja te tož ļubļu. Ko tieši? Вот это вот. Классно. Жопа, мотоцикл равно контент. Давай, МХ Латвия, бля. Tagad bija drāks, un tagad ir burnas. Tagad bija drāks ar šo beku, un viņš tādus, bļā, astotnieku staisa jebanusa. Kā šis skat? Vai nu viņš aizbrauks? Viņš aizbrauks. Jiemžēl. Vieforši. Un to viņš...